Tā, tā, labrīt. Labrīt. Labrīt visiem. Krišāņu baronu konferencē 2018. Nosaukumu jūs redzat, tradīcijas un valsts. Un šī ir jau 37. konference pēc kārtas, tā kā viena no noturīgākajām Latvijas humanitārajās zinātnēs. Un man patiesi prieks, ka ir diezgan daudz cilvēku šeit, un ticu, ka arī tiešsaistē ir kādi interesanti, kas skatās. Tātad Latvijas universitāte mūs straumē. Un 37 gadi tas nav maz, un, bet iemesls, kāpēc izvēlēt šādu konferences tēmu, protams, ir 100-gada valsts, vara, tradīcija un visas šīs lietas. Programmu jūs jau redzat, un par to vairāk pastāstīs mans kolēģis, bet aicinu visus būt aktīviem, iesaistīties diskusijās, klausīties, apmainīties viedokļiem. Un šīs dienas noslēgumā mums ir paredzēts ļoti skaists notikums – akadēmiskā izdevuma Latviešu tautas dziesmas atvēršana, jaunākais sējums 11. Rītdien, kad ir Krišāņu baronu dzimšanas diena, un kas ir arī iemesls, kāpēc konferences vienmēr ir ap šo laiku rudenī, barona muzejs aicina uz lieliem kapiem, kur ir Krišāņu baronu atdusas vieta, un tas būs vakarpusē, kā Aleš. Bet nu, gribu teikt, ka konference rīko latviešu folkloras krātuvi, bet vienmēr to rīko kāds viens cilvēks īpaši, un šajā gadā tas ir mans kolēģis Toms Ķencis. Paldies viņam par ieguldīto darbu un laipni lūdzu teikt kādu vārdu. Paldies Rītam, paldies visiem klātsošajiem un kas klausās un vēl pievienosies. Es sākšu ar atzīšanos, ka parasti šī ir tā daļa konferencēs, uz kuru es pats neierodos un tikai ķeros taisno pie referātiem. Tāpēc arī es centos dažādos valsts un tradīciju aspektus mūsu motīvas konferences rīkošanā un tādas pamattēmas aprakstīt programmas ievadā, kurš šeit pat ir nodrukāts un, ja jums vēl nav noteikti, paņemiet vai šeit vai aizmugrē uz galda. Kopumā, domājot par šī gada konferenci, mēs nonācām pie tā, ka valsts ir viens no galvenajiem tradīciju glabātājiem, radītājiem un pārveidotājiem, kas bieži vien pētniekiem paiet garām pētot tradīciju tūplānus vai nesējus vai kādas konkrētas izpausmes. Bet bez šī konteksta nav iespējams saprast nozares attīstību un tāpat arī daudz ko no mūsdienu parādībām gan tradicionālajā kultūrā, gan ar to saistītajā zinātnē un pētniecībā. Un ļoti daudz, kas no mūsdienu konteksta ir veidojies padomju okupācijas laikā un vēl ar vien kā tāds klātesošs mantojums ir dzīves, aktīvs un neatņemam daļu no Latvijas kultūras ainavas. Līdz ar to arī pirmā diena konferences ir galvenokārt veltīta šim laikam, padomju mantojumam, cenšoties saprast, kas tur ir, ko ar to darīt un kā tas izskatās. Tas ir reizē arī ļoti maz pētīts laiks Latvijas vēsturē, salīdzinot ar iepriekšējo periodu, vismaz mūsu pārstāvētajās nozarēs, un arī šo te pēdējo tā kā 80 gadu pētniecību ir viens no jaunajiem fokusiem literatūras, folkloras un mākslas institūta pētnieku darbos, rakstot jaunākos sējumus mūsu pārstāvēto nozaru vēsturēs. Tāpēc man ir liels prieks, ka šī konference ir sapulcinājusi tik daudz speciālistus gan no dažādiem Latvijas universitātes pētniecības institūtiem, gan arī no citām augstskolām, no muzejiem un no citām institūcijām. Tā cerot, ka varbūt šis būs viens no tādiem kā soļiem, lai varbūt šeit izveidotos pētniecības izcilības centrs attiecībā tieši uz pēdējo 80 gadu vēsturi.
salīdzinot ar citiem gadiem, mums ir šogad arī divi jaunumi. Pirmkārt, tas ir īpašs viesis no Igauņu folkloras Krātuves, Ave Goršiča. Viņas referāts būs angļu valodā. Mēs atvainojamies tiem, kam tā nav pirmā svešu loda. Bet mums, prāt, ļoti svarīgi ir sākt skatīties, kā šo te Barona dienu 37 gadu laikā krāto izcilību pacelt vēl augstākā līmenī, to pagriezt starptautiski un kopā ar ārzemju kolēģiem iegūt labākus rezultātus. Un šis ir tāds no šī pirmā soļa, pirmais mazais solīts. Un savukārt rītdien tiem, kas atnāks agrāk, jau pulkstenis pusdesmitos, būs iespēja noklausīties plenāru lekciju, kas arī ir tāds jauns formāts, padziļināts, paplašināts pētījums. Rītdien to lasīs Mārtiņš Kaprāns, socioloģijas pētnieks. Galu galā tradīcijas, kuras nemainās, viņas ar laiku izzūd, un tāpēc ir svarīgi, kopjot tradicionālo kultūru un pašiem savas tradīcijas, vienmēr skatīties, kādas ir attīstības iespējas. Un arī mūsu konferences otrā diena ir veltīta tradīcija dinamikai, skatoties tradīciju nevis kā uz kaut ko statisku, uz pārlaicīgu, bet tieši koncentrējoties uz to, kā notiek izmaiņas, kāpēc tās notiek un uz ko tās ved. Tātad apskatot arī dažādas mūsdienu aspektus. Barona dienas ir tradīcija pat par sevi, kā jau Rita pieminēja. Liels barona dzimšanas dienas svinības notika 1935. Gadā. Pavisam grandios notikums bija 1985. Gadā, kad veselu gadu tika svinēta Krišāņa barona 150. Dzimšanas diena, atstājot ne tikai atmiņas, bet arī daudzus drukātus un pat akmens pieminekļus tam par godu. Un es, atgriežoties pie konferences tēmas, valsts un tradīcijas, gribētu atgādināt, ka arī šī pētnieciskā tradīcija ir tāda, ko atbalsta valsts, gan tieši kultūra kapitāla fonds, gan Izglītības zinātnes ministrija un Latvijas Nacionālā bibliotēka. Un šeit mēs redzam, ka tradīcijas bez valsts nav iespējamas. Paskatīsimies uz to tuvāk šīs divās dienās. Paldies! Un pirmo sesiju vada Latviešu folkloras krātos vadītāja Rita Treja. Jā, paldies, Tom, par ievadu un paldies par mūsu jaunuma pieteikšanu. Un faktiski jaunums nav gluži jaunums, jo Ave Goršiča, kas ir Igauņu folkloras arhīva pētniece, mums ir labi pazīstama un ir piedalīsies vēl kādās konferencēs. Ave runā arī latviski, bet viņas akadēmiskais priekšlasījums tomēr būs angļu valodā, kā Toms jau teica. Un viņas tēma ir Rahva Lūlija folklora un tradicionālā kultūra, kā ideoloģijas rīks vai kā lūdza Ave. Paldies. Labrīt. Labi, kolēģi. Es esmu ļoti priecīga, ka būsu atkal referēt Rīgā un man ir prieks atvērt šī gada konferenci. I planned to make a bold move of trying to watch the meaning, function and reflection of the relationship of state and folklore, of using and explaining folklore as a topic and as a discipline reflecting from the pages of the Fourth Estate newspapers in Estonia. I meant to touch several points in time from the end of 19th century and in the 20th century. In reality, due to my very different work schedule this autumn that I planned, I highlight only a few points in time from the 19th century and 1940s. The possibility to publish anything about Estonians themselves and national issues by Estonians themselves began with Johan Voldemar Jansen,
who issued the first newspaper in Estonian called Pärnu Postimees and addressed the readers there as the Estonian people, not maarahvas or country people, as it was usually so. So he said, tere, armas Eesti rahvas. For German gentry and noblemen, trying to be an Estonian, a nation, was a shameful thing and nothing to be encouraged. Therefore, Jakob Hurt's efforts to encourage Estonians to become Estonians in the middle of the 19th century, a nation of great spirit and culture, are notable. Hurt also used the power and channel of newspaper to widen his ideas. Hurt's speech about the importance of people's memories and memoirs invoked his later campaigns of collecting personal memories and folklore in the 1880s. The era of silencing started already in 1930s and 1940s in Estonia, but the nature of it changed with occupations. As for Latvia, for Estonia, the 1940s brought several occupations in a row. Kaisa Kulasalu has said that already in 1944, the new officials of Soviet forces mentioned the importance of folklore. They, of course, set a new course for Estonian folkloristics as well. The need to study folklore of war and folklore of Soviet nation. This here is an example of use of Estonian folklore. It's a song about saving yourself from, or a wish to save oneself from the German manor. And as you can see from the date, it was published right after the Soviet army again occupied Tallinn. Nikolai Karotam wrote about the tasks of intelligentsia in the Estonian Soviet state and also stressed the need to study Estonian folklore to solve the problems of history. As it was compulsory, all important people started to write their own articles, and on the other side you see the speech by Prorektor Habermann, where he also stresses how we all have to critically work through the cultural legacy of our disciplines. And within folkloristics, Richard Viidalepp, who was the substitute director of Folklore Archives, wrote in an answer how Karotam has shown how to relate to the former Estonian cultural heritage and pointed out in his article how in the bourgeoisie era, or the time before the war, a lot of collecting happened, but hardly any research was done, and there was hardly any financial support, and everything was so bad. And now in the Soviet era, we will do everything in the right way. Also, academic Vavilov wrote in 1945 how to study the history, literature, folklore, and ethnography of Soviet people is the most important task of new Soviet science. Kaisa Kulasalu has also said how there was a stronger wave of Sovietization in Estonia from 1947, and that left its very, very strong marks on Estonian folkloristics. In 1948, conferences were held on new kind of collecting, research, and archiving. Folkloristics was under increasing pressure to comply with Soviet topics, but in reality, people still continued their real work, just trying to beautify their plans with certain propaganda. By 1950, when the pressure on Estonian folkloristics was extremely big, and in 1949, Estonians were deported to Siberia, so the atmosphere of fear was at its height. Eduard Laugaste wrote
about the tasks in the Soviet Estonian folkloristics. Folklore, rahvaluule, it is like an echo of the past, also being the sounding voice of the present at the same time. It is the traveling companion of history. It is the register and evaluator of historical development, changes and breaks. It is the reflection and weapon of class fight. Thus, it has a certain societal function. So he describes folklore also as an art of fighting for the interest of people and mentions the formula socialist in content, national in form, with folklore creation helping to move speedily towards Soviet society. He divides folk creation into three layers. Firstly, on topical and timely events. Secondly, in the layers of folk memory, which is not believed or used anymore. And thirdly, creation that is not used and is preserved in the form of earlier writings. He also stresses that with bourgeois methods, one cannot make science, because people only use past facts and were not observing historical layers and development. He stresses how Soviet folkloristics is qualitatively new science, since it is observing both past, present and future, and it has to be in service of upbuilding the Soviet society. Making here a jump in time. Recently, academic Jan Undusk has pointed out that the Hurt's idea of educated elitist nation was reborn in the 1970s and 80s during the Soviet ethnic occupation policy, during which a mass of Russian-speaking population with low qualification was brought to the country. This change probably helped Estonians to get creative in cultural sphere and a kind of intellectual higher state to get to that again. Basically, newspapers have played their important part in making Estonian nation since the 19th century, educating it and guiding it, its self-estimation through various ideologies and propaganda, given the times in question. Kopsa vilkums. Laiganes netiku diktaalu, neka saakuma piiu plaanujusi, varu tagad pateik sekojosu. Pöötniet siebas politika ir folkloristikas metadaati. Kas nuosaakka disipliinas iekšee juo attistiibu, un meedi ir viena ISP ja sekuat liitsi pöötniet siebas politikai. Ilkterminja ir interessanti, ka kaadu desmitu un kaadu katsimtu kaita folkloras un kultuuras lietosana ir maani juusies. Turklaat maani iipas interesse tukstuas teeminsimt tristesmitu un tukstuas teeminsimt četrdesmitu kaadu salitsina ajums. Tukstuas teeminsimt tristesmit četraja kaada igaunia saaka taas saukta kluussa era. Kaadas liitsiibas on atsirdiibas var atrast Konstantina Petsa valdishanas laika, kara laika un Stalina laika. Vai varetu puut, ka retoorika kas tikka lietota un veidi ka kultuura tikka presenteeta un lietota, pia liitsi kaakas nekaames äsam tuomajusi. Protams, nedriikst aizmirst ka jebkura konkreeta avise, bieži ir viena politiska spääka presses organs, un tas ietekme ka taaja atspoguljuas kultuuras un folkloras nozīme igauniai. Paldies. Visiem ir jārunā mikrofonā, tāpēc, ka tiešādi. Thank you very much, Ave, for your trilingual presentation, actually. And I have a quick question. We do see those similarities, of course, historical and even in the typology of periodization, I mean. And do you think it would be possible to write a joint Baltic history of folkloristics in Soviet era? It would be possible, yes. Basically, I think I have been throwing around an idea that maybe we can get together and then discuss certain aspects in all three Baltic states and then see the differences, because there are always nuances why certain things went better.
For instance, what made our archives work a lot worse and more difficult for them to develop its work was that it wasn't a part of an institution. Whereas in Latvia and Lithuania, the archives were part of institution. So Estonian folklore archives didn't have an upper hand to make certain decisions. They only had the serving position. And this meant that everything that came from down made them very, very low. So it was difficult for them to fight for themselves, but they did it anyway. So I am actually quite interested in some kind of comparison, and I have been talking to Toms and Tatse recently, that I would want to know how the backgrounds, the political backgrounds, have influenced and made the differences or likenesses happen in the Baltic States. Thank you very much. Jā, lūdzu, vai ir kādi jautājumi? Droši uzdodiet, var uzdot latviski arī, Zani. Auditorija, Latvians are, I'll say, waking up slowly in the mornings, unlike Estonians. Tā. Nu, ja šajā brīdī mēs neko nejautājam, thank you very much for saving some minutes. I think they are very precious. And by the end of a session, we can still return. And teiksim paldies mūsu pirmajai referentei, Avei Gošičai. Un nu, mēs turpinām konferences pirmo sēdi, kuras virsraksts ir teorētiskās perspektīvas, un man gods pieteikt Daci Bulu. Viņas priekšslīma tēma ir padomju vara un refleksīvā etnogrāfija, un tātad lūdzu Daci. Jā, labrīt. Man nebija jautājums Avei, bet man bija komentārs. Pagājušajā gadā viņa arī iesāka, man liekas, mūsu baronu konferenci, un viņa solīja, ka šogad runās latviski, un paldies, Avei, ka tu to tiešām paveici šodien. Jā, bet mans referāts nosaukums droši vien izskatās mazliet mīklains un arī paradoksāls. Varētu jautāt, vai ir jēga meklēt pētniecisku pašanalīzi apstākļos, kad zināšana un doma saturs ir varas diktēts un cenzēts, vai tāda vispār iespējama, ja tāda notiek, cik tā ir patiesa. Es runāšu par agrīnijos 50. Gados tapušām folkloristu lauku dienas grāmatā, un šai tēmā es jūtos tuvu vairākiem saviem kolēģiem. Es pirms jau Tomam, ar ko mēs pirms kādiem pāris gadiem pēkšņi satikāmies pie 50. Gada ekspedīciju mapēm un koncentrējām interešu radniecību, un kopš tā laika esam apmainījušies ar dažādiem interesantiem arhīvu atradumiem. Droši vien, ka mans referāts zināmā mērā būs Toma pētījuma iekšpuse vai kreisā puse. Tāpat vērtīgi ir bijusi saziņa arī ar Digni Ūdri, kur ir pētījusi dienas grāmatas atsevišķu lauka darba metožu izziņā. Un vēl šī tēma arī sabalsojas ar dienas grāmatu un autobiogrāfiju pētniecību, kādu šobrīd mūsu institūtā ir aizsākusies Sanita Strensons vadībā. Neizvēršot ļoti plašu teorētisko daļu, es atgādināšu, kā refleksīvo epistemoloģiju pasaules zinātne. Pazīst kopš pagājušā gadsimta otrās puses, un tā nozīmē zinātnes pievēršanos pašai sev. Ar to apziņu, ka zināšanas rada cilvēks, un tāpēc to saturs aizvien būs skatpunkta noteikts. Refleksīvā pieeja būtībā ir šī skatpunkta kritika, vai varētu teikt arī skatpunkta kontekstualizācija, respektīvi tā atklāja izziņas apstākļus un to ietekmi uz radīto zināšanu saturu. Ar šādu pieeju tiek vērtēta gan datu ieguva, gan arī datu interpretācijas posms. Es runāšu tikai par datu ieguvi,
Un turklāt par datu ieguvi nevis arhīvā vai bibliotekā, bet etnogrāfiskā ceļā saziņā ar cilvēkiem. Nozareis, kas izmanto etnogrāfiju, tā ir viena no aksiomām, ka šādi strādājot cilvēki, pētnieks, datus drīzāk pats rada, nevis vienkārši savāc. Savukārt to apjoms, saturs un raksturs aizvien būs atkarīgs no daudzu, līdz galam neparedzamu un arī neietekmējumu apstākļu kopuma, tostarp piemēram no tā, kas pētniekam attiecīgajā dienā ir gadījies mugurā. Tāpēc likumsakarīga ir prasība pēc refleksijas, pēc apceres par to, kas īsti laukā ir noticis, pēc tā saucamā lauka stāsta, kurš nu jau vairākas desmitgadus ir nepieciešama publicētās etnogrāfijas sastāvdaļa. Instruments, kas iespējoja, padara iespējamu šo lauku stāstu, ir piezīmes un dienas grāmatas. Dokumenti, kas, kuros pētnieks fiksē saziņas apstākļus, norisi, tās dalībniekus, tāpat arī atklāja pašu pētnieku apsvērumus vai metodoloģiskās izvēles. Nereti tiek uzsvērta arī dienas grāmatu katartiskā funkcija, proti, lauka darbs aizvien ir spilgta personiska un emocionāla pieredze. Un šai pieredzei nevienmēr atrodas pietiekama vieta publicētā pētījumā. Un tāpēc mēs redzam, ka vēlme nepazaudēt šo lauka pieredzes daļu nereti noved pie īpašu mēdīju meklējumiem, kāds, piemēram, ir šis Āfrikas vides pētnieku izveidotās žurnāls Field Diary, kur tiek publicēta tieši lauka pētījuma iespaidi. Latviešu publicētajā folkloristikā tīša apcere par lauka pētījumu noris neparādās agrāk par pagājušā gadsim 90. Gadiem. Ilgstoši ir praktizēta pieredzes šķirošana. Pierakstītie folkloras teksti arhīvam, folkloras vākšanas iespaidi avīžrakstiem vai citām populāras zinātniskām publikācijām. Dienasgrāmatu rakstīšana vai nerakstīšana lielākoties bijusi pētnieku personiska izvēle. Un ir pavisam nedaudz gadījumu, kad lauka dienasgrāmata ir uzlūkota par vienlīdz svarīgu un arhīvā uzglabājumu dokumentu. Līdz šim ir noskaidrot pāris šādu gadījumu, iespējams, ka digitalizācijas arhīvu digitalizācijas gaitā atklāsies vēl kāds. Pirmais ir no 20. Gadsimta 20. Gadiem, tas ir Rīgas Skolotāju institūta audzēkņu dienas grāmatas. Bet es runāšu par īsu kulminācijas brīdi, ko dienas grāmatu rakstīšana piedzīvo 1952. Gadā, kad notiek etnogrāfijas un folkloras institūta sestā ekspedīcija Jēkabpils un Ventspils rajonā. Folkloras vākšanas un kārtošanas nodaļu šā laikā vada Pēters Birkarts, kurš jau gadu iepriekš gatavojoties Bauskas ekspedīcijai, sarīko īpašu sanāksmi un pieprasa, lai katrs vācējs papildu pierakstītāju folklorai, atsevišķi iesniedz arī dienas grāmatu. 1951. Gadā tādu īsteni raksta vienīgi Alma Ancelāne, bet nākamajā šai prasībai pakļaujas lielākā daļa ekspedīcijas dalībnieku. Bet šāda praksa īsti pastāv tikai vienu gadu, un tās beigas sakrīt gan tik labi ar Staļina nāvi, kā arī ar Pētera Birkarta došanos pensijā. Nākamajā ekspedīcijā uz Cēsīm un Alūksni dienas grāmatu turpina rakstīt vien divi pētnieki, Jānis Rozenbergs un Vilma Greble. Esmu apzinājusi 19 dienas grāmatas. To autoru vārdi redzam attēlā. Tās ir digitalizētas 569 failos un pilnībā transkribētas. Attēlā ar pateicību ir minēti folkloras krātuves digitāla arhīva brīvprātīgi atšifrētāji, kuri ir šā lietā pielikuši roku. Bija ļoti patīkami failu pa failam virzoties uz priekšu, uzdurties ik vienai atšifrētāja lapusei, kas samazināja padarāmā apjomu. Īsi paraugoties uz šo tekstu korpusu ar digitālu rīku palīdzību, uzreiz var ievērot divas lietas – proti laikmeta un nozares lingvistisko nospiedumu. Biežāk lietotajā leksikā vīd tādu vārdu kā kolhozs, padome, pašdarbība, sienas, avīze. Savukārt populārāko mazvārdu vidū ne tikai iespraucies, bet pat ieņem otro vietu uzreiz aiz saikļa, kas, burts, b, respektīvi saīsinājums no vārda biedrs vai biedrene. Tas ir obligāts tituls katrā tekstā pieminētāja personai ar dažiem izņēmumiem, pie kā vēlāk atgriezīšos, bet izvēlētajā paraugā redzams, ka Jānis Rozenbergs, tolaik vēl students, ar tādu pagodina ne tikai pieredzējušos pētniekus, bet arī studiju biedru ambaini. Arī nozare tūlīt ir pamanā. Mēs redzam folklora, dejas, teicēja, tautas, savukārt lielais vārda dziesma vārdformu lietojums skaits apliecina tautas dziesmu dominanti arī latviešu padomu periodu folkloristikā.
Kas īsti tika sagaidīts no dienas grāmatām? Pirmkārt, tam bija jādokumentē pētnieku dažādās aktivitātes. 50. Gadu sākumā ekspedīcijas dalībnieku pienākumos ietilp nevis vienkārši folkloras vienību vākšana, bet samērā plaša lauku dzīves revīzija, turklāt arī kultūra politisks aktīvisms. To visu bija ērtāk atspoguļot šķirti no pierakstītajām dziesmām, nostāstiem un citu žanru tekstiem. Bet par dienasgrāmatām nebūtu vērts runāt, ja tās būtu bijušas vienīgi pētnieku dienas gaitu reģistrēšanas žurnāli. Patiesībā to funkcijas bija krietni plašākas. 50. Gada ekspedīcija mapēs rodams dažādas instrukcijas un padomi, to starp nedaudz vairāk par vienu lapu tekstu ar virsrakstu, kā rakstīt dienasgrāmatu. Tā ir šī lapa. Šim dokumentam nav paraksts, taču visticamāk tā autors ir Pēters Birkats, un redzam, ka tas ir ne tikai mudinājums aprakstīt folkloras kontekstus. Šī instrukcija sniedzas krietnu soli tālāk. Nākamo folkloristikas vēstures pētnieku labā, kā raksta Birkats, tas patiesi ir aicinājums uz refleksiju, kurā pētnieks paralēli datu vākšanai raugās arī pats uz sevi. Vērtē savu situāciju laukā, kur apmeties, kā iekārtojies, pamato savus uzdevumus, mērķus un stratēģiju, dokumentē darbības, īpaši saskarsme ar ziņu sniedzējiem, kā meklējis teicējus, kā pirmoreiz saticis, kā iesācis sarunas, kā izskaidrojis nāciena mērķi, kāda bijusi pretreakcija. Cita starpā dienasgrāmatu autori aicinātu apcerēt arī kļūmes, kādi traucējumi pārpratumi notikuši, kā tie tikuši pārvarēt un likvidēt. Šķiet, ka tekstam cauri vīda arī Birkerta privātā interese par Daidrādes psiholoģiju, viņš šo jautājumu pētīja. Jo īpaši smāki tiek lūgts atspoguļot jaunās padomu folkloras tapšanu, teicēja un vācēja sadarbības ceļā. Tāpat arī Birkerta pētnieciskā interese par humoru, jo instrukcija noslēdz padomus atzīmēt arī citus svarīgus un interesantus gadījumus, gan nopietnus, gan jocīgus, kas gadījušies materiāla vācēja gaitās. Kāds ir rezultāts? Tas atšķiras no dienasgrāmatas uz dienasgrāmatu, no autora uz autoru, taču kopumā veidojas samērā ietilpīgs lauka stāsts, kas liecina, ar kādu misiju un uzdevumiem 52. 53. Gadā folkloristi devušies uz Jēkabpils un Ventspils mazāk apmērā Cēsu un Alūksnes rajonu, kādas bijušas datu vākšanas prioritātes, kādas pieejas un pētnieciskās darbības izmantotas, kā notikusi saskarsme ar ziņu sniedzējiem, kādi bijuši lauka darba konteksti. Visbeidzot, tajā sastopams arī pētnieku individualitātes un subjektivitātes vērtības un ikdienas sadzīve. Un tālākajā, izmantojot kaut kur radniecīgu kontentu analīzē, raudzījuši sniegt ieskatu galvenajās dienasgrāmatu tēmās. Vispirms konteksti. Dienasgrāmatās dokumentēti visdažādākie vietējās vidas aspekti, skolas stāvoklis, bērnudārza nodrošinājums, kolhozu saimnieciskie rādītāji. Bet tā aina, kas šie pavērs ņemot palīgā arī to, ka šajos materiālos ir noklusēts, rāda folkloristu darbām diezgan nelabvēlīgu fonu. Kopš otrā pasaules kara beigām gan ir pagājuši 7 gadi, bet tikai 3 gadi kopš 49. Gada izsūtīšanā. No Saukas ciema, ko Ancelāne apcer šai dienasgrāmatas lapusē, tika izsūtīti 150 cilvēki, kas pret 99 darbspējīgiem vienā kolhozā un 113 otrā ir milzu skaitlis. Ja kolhoza klētis, kā Ancelāne raksta, atrodas 14, bet fermas 24 dažādās vietās, nav grūti iedomāties darba slodzi tīpaši vasarā, kad ekspedīcija arī notiek. Iztēlojoties sevi ekspedīcijas dalībnieku vietā, es nevaru atbildēt, vai man būtu pieticis uzņēmības lūgt, lai šie cilvēki dejo un dzied, ne nu vēl mēģināt tos pārliecināt, ka viņiem jādarbojas dramatiskajā pulciņā vai jāsacer dzēja. To, ka pētnieku darbības sabiedrības acīs tikuši saistītas ar piedzīvotajām represijām, dienasgrāmatas patiesi apliecina. Izsūtīšanas vārdi gan sastopām tikai vienu reizi. Proti, līdz studentiem nonāk baumas, kāds izplatās vietējo iedzīvotāju vidū, ka antropologu, kur arī piedalās šajā ekspedīcijā, uzdevums ir pēc rasiskām pazīmēm noskaidrot izsūtāmās personas. Savukārt etnogrāfa interese par materiālo kultūru, respektīvi cilvēku īpašumu, modina bažas par iespējamām represijām nodokļu jomā. Jānis Rozenbergs pasīles tiek noturēts par nodokļu aģentu, kā labi saziņa ar vietējiem nepavisam nesekmējas. Dienasgrāmatas rāda arī vietējā sabiedrības neizprata par pētnieku šķietami dīko dzīvesveidu, slaistīšanos bez nopietna darba vai vēl ļaunāk strādājošo traucēšanu.
Protams, ka visvairāk folkloristi interesē tautas kultūru, un šai ziņā dienasgrāmatas ir patiesi unikāla liecība par Latvijas lauku kultūru dzīvi 50. Gadu sākumā. Tās aptver pirmkārt patēriņa aspektu, kādas filmas, cik bieži tiek rādīts vietējā kultūras namā vai darbojas biblioteka, cik tajā grāmatu. Bet uzmanības centrā, protams, ir cilvēki iesaistē pašdarbības aktivitātēs. Notiek kolhozu, skolu un bērndārs kultūra dzīves revīzija, kādi pašdarbības kolektīvi un pulciņi šai iestādēs darbojas. Kas tos vada, kas tajos piedalās? Kāds ir repertuārs un cekmas. Jāteic, ka no dienasgrāmatu ierakstiem nevar secināt, ka latviešu folkloras pētnieki būtu pilnībā pieslējušies un identificējušies ar šo programmu. Mazliet pazīstot Boris Infantjevu, šķiet, ka nekļūdos saskatītam savu tiesu ironijas viņa vērojumos par kolhozu sarkanā zvaigzne kultūras sasniegumiem, biedras vīksnes uzgleznotajām govīm vai bijušā krimināla sodītā darinājumiem sauma aplikācijas tehnikam. Tomēr nevar arī teikt, ka folkloristi izvairās no valsts pasūtījuma. Viņi darbojas kā padomi kultūra politikas aktīvisti vairākos veidos. Pirmkārt, vērtējot ideoloģijas redzamo klātbūtni cilvēku ikdienā. Dienasgrāmatas ietver dažādu iestāžu dizaina aprakstus, īpaši pievēršoties sarkaniem stūrītiem, vizuālajai aģitācijai, lozungiem, sienas avīzēm. Otrkārt, dienasgrāmatu ierakstos nolasāms, ka pētnieki ir piesavinājušies tautas gaumes soģu funkcijas. Un par kritēriju šeit kāpo atbilsme padomu jauncelsmes projektam. Tā Ancelānas kritika izpelnās kāda dziesmuklāde un jauniešu repertuārs, kurā akvai ir leģionāri dziesmas, šlāgeri, buržuāziskā laika seklo filmu, ārijas, bet nav padomju masu dziesmu. Savukārt, Rozenbergs kādā dienasgrāmatas ierakstā ziņo, kā viņš pamācījis ceļmalā govis ganošu seniori, kā Kurcmālers romāni nav īpaši vērtīga un viņas gadiem piemērot literatūru. Treškārt, pētnieki cītīgi atreferē savus gaitas publikas ideoloģiskā izglītošanā lekcijas un referāti tiek pasniegt visdažādākajai auditorijai no kultūras darbiniekiem līdz rūpnīcu strādniekiem un kolhozniekiem. Ventspils ekspedīcijas laikā Greblem Birkarts publiski uzstājas teju ikdienas. Attēlā citēta viena šādas lekcijas iespaidi, to interesantākā daļa ir ieskats noslēpumu debatēs. Kāds klausītājs nav varējis savienot sociālistiskā realisma metodi ar lektores cildināto Bauskas rūp kombinātu jaunradas dziesmu par kviešu stiebru ar 100 vārpām galā. Tā viņa prāt nepavisam nav reāla lieta, bet lektore ir spiest aizbildināties, ka sociālistiskais realisms īstenību mēdz tēlot arī nākotnes perspektīvā. Un viņa arī optimistiski pieļauja, ka šāds rezultāts padomju lauksaimniecībā patiesi tika sasniegts. Veicot kultūra dzīves revīziju, pētnieki piedalās visos iespējamos publiskos pasākumos, no pionieru saladojumiem līdz koncertiem un teātra izrādēm ar tām sekojošām balēm. Tiek rūpīgi dokumentēta to norise, kā balētāji ģērbušies, pie kādas mūzikas un kā dejo. Pilnīgāku dalībnieka vai līdzdalībnieka skatpunktu te ir vieglāk piesavināties vīriešu kārtas kolēģiem, kuri pēc savas patikas var pievienoties dejotājiem vai ne, kamēr pētnieču vērojums pa laikam ir ierobežotāks un nereti beidzas ar secinājumu. Mūs, protams, dejot neviens neaicina. Dienasgrāmatas rāda arī citas metodes, datu vākšanas metodes. To raksturīga iezīme ir ielaušanās cilvēku ikdienas kārtībā ar lūgumu pēc neierastas uzvedības. Tas īstenībā folkloristu darbam ir diezgan raksturīgi arī mūsdienās, kas nevienmēr sekmējas. Piemēram, teļu ganīšana un dziedāšana izrādās nesavienojums darbības, lai arī Infantjevs sastaptās teicējs nepavisam nav noraidoši pret dziedāšanas ideju kā tādu. Rekordi šajā ziņā ir Jānis Rozenbergs. Viņš gan saņem kurvīti no cukurbiešu ravētājiem, kurš nav ar mieru vienlaikus arī dziedāt. Toties viņam izdodas noorganizēt 7:00 no rīta siena talkā izbraukušu un rasas nožūšanu gaidošu kolhoznīšu sadziedāšanos. Uz tautas dziesmu skaitīšanu viņam izdodas izprovocēt arī ogu pārdevējs pilsētiņas tirgu. Teorētiskām pārdomām dienasgrāmatās naskāk nodojas nevis pieredzējušie pētnieki, bet gan studenti, kuri pa laikam neslēp savu neziņu un arī padomu trūkumu. Viņi mēģina salīdzināt to, ko ir dzirdējuši skola lekcijās un to, ko sastop savā ceļā ikdienā. Šaubu pilns, piemēram, ir Jānis Rozenbergs ar pasažieriem aluksnes autobusā, kuri vairāk stundu ilgajā biļešu rindā ir tikuši apzakti.
Un nu ņēmas atcerēties vien par otru baismīgākus notikumus, kas ir ne tikai krimināla romāna cienīgi, bet arī pašas tautas pieredzēti, veikli un izteiksmīgi pārstāstīti. Ikdienas pieredze stāsts folkloristiskā laikā vēl nav atklājuši, un students beigās izšķiras, ka zinātniskais institūts tomēr nav viņu sūtījis fiksēt un aprakstīt dažādus avantūristiskus notikumus, zādzības un citas dzīves padebenes, sen pārdzīvotu atlieku gadījumus. Pētnieku izvēles vākšanas darbā nav brīvas no ideoloģiska pasūtījuma. Ekspedīcija ir sava prioritārie žanri, kā nostāsti par lielo Tēvijas karu, revolucionārās dziesmas. Īsts atradums šajā kontekstā varētu būt Infantjeva pierakstītās atmiņas par Ļeņinu. Bet, un dienasgrāmatas rāda arī diferencētu attieksmi pret tā saucamo priekšpadomu folkloru. Tā pārskatot savu gumu, Jānis Rozenbergs izsaka nožēlu, ka tajā ir maz darba dziesmu un dziesmu ar sociālu šķirisku nozīmību. Bet līdzsekus tam mēs sastopam arī gluži citu šī paša cilvēku vērtību sistēmu un lasām, ka students dienā pierakstīdams labi zināms klasiskās tautas dziesmas ir bezgala priecīgs izdzirdot kādu mazdzirdētu, bet jau staro laimē uzejot jaunu, vēl nedzirdētu klasisko četrīndu. Starp oficiālajām vākšanas prioritātēm pati redzamākā, protams, ir padomu folklora un krietni dies no dienasgrāmatu tekstiem aizņem pētnieku piedzīvojumu jaunradas veicināšanas laukā. Par to noteikti runās plašāk Toms, bet es esmu izvēlējies vien atsevišķus izteikumus, kas iespējams komentē, cik liela pētnieciskā nopietnība šai darbā tika ieguldīta. Varbūt es kļūdos, bet tas šķiet nav tikai šodienas lasījums, kas piešķir zināmu groteskumu šai ainai. Ar bērntārs vadītāju, kur paģēra, lai katra darbinieca ojā rambaiņa vajadzībām saceru kādu dziesmu vai pasaku. Ar kolhoz kantorī sastaptu klētnieku, kurš sacerējas dzejoli čaklākajās laucējai. Ar ziņu, ka Mičūrina vārdā nosauktā arteļa sieviešu kori jaunrada par siventiņiem un audzēšanu, pašdarbības skatē izbrāķēt kā nenopietnu un estētiski mazvērtīga. Vienlaikus pētnieki nav vairījušies dokumenti arī padomi ideoloģijai gluži pretrunīgas tautas talanta izpausmes. Vairāk ekspedīcijas dalībnieki Prodes ciemā paviesojas pie Kurlmēmās kogriezējas Anneles Balēles un neslēpja apbrīnu par viņas mākslu, kas galvenokārt ir svēto tēli baznīcas vajadzībām. Dienasgrāmatu dēļ sastajā ekspedīcijā valda sajukums. Daļa dalībnieku teicēju aprakstus ierasti veido vienkopu ar dokumentētajiem folkloras tekstiem, kamēr citi izvērstus teicēju portretus ievēto dienasgrāmatās, kur nokļūst arī pētnieku un teicēju saziņas scenāriju. Teicēju sakarā svarīgi atzīmēt, ka tie ir vienīgie šīta lauka stāsta personāži, kas netiek godāti par biedriem un biedrenēm. Un tie ir folkloristikā labi pazīstamais stereotipais sociālais cits – tauta. Sociālistiskai īstenībā nokļūsi, bet ne gluži tā ir piederīga ļaužu grupa tēvi un mātes, večuki un večiņas, dažkārt pat vecenes, sirmgalvi. Īpaši sapceres vērti būtu tropi un tēli, kādi dienasgrāmatās attiecinātu uz folkloras vākšanas procesu, un tur mēs sastopam krietni tiesi jau labi pazīstamo romantisko dziesmu, kamolu, tīņu un apslēpto bagātību tēlu. Vienlaikus šis process, kurā kādi cilvēki, pielietojot īpašu stratēģiju un taktiku, iegūst to, kas pieder otram, pārtokot kara, karošanas, medību un pat vardarbības metaforās. Ekspedīcijas ikdiena 50. Gados nav rožaina. Pārtikas apgāde Latvijas laukos ir nabadzīga, pētniekus pa laikam žņaudz maizes trūkums. Kādu vakaru Jānis Rozenbergs dienasgrāmatā ziņo: ieturam krietnas vakariņas, sausu maizi ar siltu tēju, biedrā Ancelānē ir arī sāls. Gulēts tiek visdažādākajos veidos, to starp uz plika metāla gultasrežģa. Nav transporta, nav saziņas iespēju. Bieži vien kājām tiek noiet milz attālumu, lai konstatētu, ka meklētājs teicējs tai dienā aizbrauc uz Ventspili. Vilma Greble un etnogrāfa Mirdze Slāva kādā naktī noiet 27 km. Folkloristi sabeidz kājas, jo kurpēm atlec zoles, ko ar kolēģis palienētajiem materiāliem piestiprināt atpakaļ nav iespējams. Otrā dienā pētniece priecējas, ka rezerves kurpi pāris ir tāds palielāks. Turklāt abas kājas vienlīdz cietušas, kā laba gaita ir izlīdzināta. Anekdotisks gadījums šai materiālā ir krietni daudz.
Nepārspēts laikam ir Pētera Birkarta tēlojums par ekspedīcijas horeogrāfis nokļūšanu slimnīcā un cīņu ar blaktīm un blusām visas nakts garumā. To pašu savu sādu spiest izbaudīt arī pats Birkarts un Vilma Grēblē, kuriem pēc krietna izbīļa par pazudušo kolēģi nākamajā dienā ir pazudušo biedri izdevies atrast un slimnīcā apciemot. Un visbeidzot emocionālā pieredze, kuras avots ir gan dabas iespaidi, gan saskarsme ar sastaptajiem cilvēkiem, gan arī profesionālais gums, daži dienasgrāmatu autori ir visai atklāti un ļauj ielūkoties savā subjektīvajā motivācijā, kas īsti veido folkloristu darbu pievilcību viņu acīs. Ja tas ir paša literāro tieksmju aizstājais, tad nav jābrīnās par izvērstiem dabas tēlojumiem, gluži vai dramaturģisko pētnieku un teicēju saziņas attēlojumu un bagātīgu frazioloģijas lietojumu, kāds sastopams Jāņa Rozenberga dienasgrāmatās. Cik žēl, ka 1953. Gadā tiek lēmts, ka rakstīt dienasgrāmatas turpmāk nav obligāti. Paldies! Tā, liels paldies, Dāca, par patiesi aizraujošu referātu un aizklusēm pētnie folkloras vācēju romantiskajai ikdienai. Lūdzu jautājumi, komentāri, iespaidi, varbūt, ka kāds ir piedalījies tālā pagātnē, laikam jau ne. Kamēr pārējā domā, man bija tādas pārdomas. Pēters Birkarts, kā zināms, ir bijis kaislīgs dienasgrāmatu rakstītājs savā privātajā dzīvē, ne profesionālajā akadēmiskajā bibliotēkā, tā kā glabājas milzīgs viņa dienasgrāmatu krājums. Un es gribēju jautāt, varbūt, ka ir kaut kādi vērojumi, arī ir kādi folkloristi, kas ir arī bijuši lieli dzīves pierakstītāji ārpus šīta lauka pētījuma, vai tādas sakarības ir vērotas? Jā, Pētera Birkarta dienasgrāmatas nav gluži pašas interesantākās, jo no 51. Gada viņam ir, man liekas, ka turpat īsti nekādas dienasgrāmatas nebija, un arī tajā 52. Gada dienasgrāmatā viņš ir diezgan īss. Iespējams, ka viņš paralēli raksta arī vēl kādu citu dienasgrāmatu, kurai nav paredzēta vieta arhīva plauktā, un tāpēc viņš ir tik īss. Es domāju, ka krietna daļa pētnieki ir rakstījuši šīs dienasgrāmatas, bet paglabājuši pie sevis arī vēlākā laikā, jo es, piemēram, nevaru savādāk iedomāties, kā varēja tapt Jāzepa Rudzīša 2006. Gadā izdotā grāmata, kas apkopo viņa lauka darbu iespaidus, ja viņš nebūtu arī to, un tur piekām ir tādi personiski ļoti subjektīvi iespaidi, ja viņš to nebūtu arī visu laiku strādājot laukā arī pie sevis fiksējis, bet nu, arhīvā, mūsu arhīvā līdz šim Rudzīša dienasgrāmatas nav atradušās. Jā, paldies. Var teikt arī, ka Latviešu folkloras krātave bija ekspedīcijā Selijā šajā vasarā un iedvesmojoties padaļā arī no Dacas pētījuma, mēs arī eksperimenta kārtā rakstījām dienasgrāmatas un mazos blociņos, un tā lieta bija tāda, ka gandrīz vai bija jāpiespiežas vakarā rakstīt, bet nu, mēs arī sniedzām ieguldījumu dienasgrāmatu fondā. Nu, lūdzu kādu jautājumu. Pirmais jautājums uzdevējs saņems balvu. Vai arī kādi komentāri? Nu, Māra, kust. Bet jārunā mikrofonā, jo tas ir dzirdams lai pārējiem. Paldies, Dacei, pa brīnišķīgo referātu. Nu, tā ir tāda ļoti, ļoti interesanta pētnieciskā viela un ļoti tāda labvēlīga un noteikti arī tā glabā nu, tādu patieso skatījumu uz dzīvi. Un vispār runājot par padomu folkloristiku, mēs šajā sākuma gados nevaram aizmirst arī tādu ironiju un pašu pētnieku. Jo, kad raksta tās dienas grāmatas, nu, to var arī uztvert. Nu, piemēram, kā tur bija tām studentēm kapsētā. Tu atceries? Šobrīd nē. Divas students aizgāja Asarē, Sēlijā 52. Gadā uz kapsētu un atklāja, ka komjaunietim uzlikts uz kapa krusts. Ah, jā, paldies, dā. Tādies, Māra, par komentāru. Atbildot uz Māras komentāru,
Jā, es visu laiku lasot šīs dienasgrāmatas par to domāju, vai tā ironija tā nāk caur mūsu acīm, vai tā ir pašam tam tekstam piemītoša. Bet es īstenībā esmu ar Māru viens prāts, ka man šķiet, ka tas nav tikai šodienas lasījums, kas to tekstu padara tādu. Mm-hmm, paldies. Vai ir vēl kāds piebildes jautājums? Ja ne, tad teiksim lielu paldies Dacei. Un nu mēs turpinām šo sarkano periodu, sarkanu kā konferences afišu, ko veidojas mākslinieks Krišs Salmanis. Un Toms Ķencis vēstīs par tradīcijas un tradīciju un valsti padomju Latvijā. Tā, kā jau Dats teica par savu referātu, ka manējā odrīt es varētu teikt, ka es sniegšu šim te stāstam par dienas grāmatām tādu kā plašāku kopskatu, kas bija vispārējais kultūras likuma sakarības, kuru ietvaros to varētu vērtēt. Skatoties uz tradīciju vietu lomu padomu Latvijā, tas kopskats ir tik pretrunīgs, ka vislabākais veids, kā to varētu apskatīt, būtu ar tam pašam režīmam raksturīgo dialektiku. Pēc kara Latvija pārņēma no padomes savienības totalitāro sistēmu ar visām attiecīgajām kultūras un pētniecības praksēm un tālāk izkopa savas tradīcijas, savu izpratni par tradīciju, tradicionālo kultūru kopā ar citām tā sauktajām brālīgajām republikām, kuras bieži vien arī vizuālajā mākslā un uzskats līdzekļos tika attēlots šādi te ar tautisku tērpu un etnogrāfisku īpatnību palīdzību. Padomu savienība bija tāds radikāli moderns un modernitātes projekts. Līdz ar to tā bija sistēma, kas paredzēja pilnīgu, galīgu, absolūtu sabiedrības pārveidi un tai skaitā arī pilnīgu cilvēka pārveidi. Šīs pārveides laikā bija jāatbrīvojās no visa vecā un iepriekšējam laikam raksturīgā, kā rakstīja pats Staļins. Vecs paražs un ieradumi, tradīcijas un aizspriedumi, kas ir mantoti no vecās sabiedrības, ir bīstamākais sociālismu ienaidnieks. Cīņa pret šīm tradīcijām un paražām, obligāti to pārvarēšana visās mūsu darba nozarēs, beidzot jauno paaudžu audzināšanu proletāriskā sociālismu garā, tie ir mūsu partijas kārtējie uzdevumi, kurus nerealizējot, nav iespējama sociālismu uzvara. Viens, pa to laiku, viens no Padomju Savienības galvenajiem ideologiem, rakstnieks sociālistiskā realisma tēvs Maksims Gorkijs, ar tādām pašām ūsām, 35. Gadā savā Pravdas publikācijā par jauno cilvēku raksta, ka šajos pirmajos Padomju Savienības gados ir izveidojušies desmitiem tūkstoši pilnīgi jaunu cilvēku. Cilvēku, kuri varbūt nav visi noteikti gados jauni, bet cilvēki, kuri citādāk, kvalitatīvi citādā veidā domā, citādāk jūt un citādāk veido attiecības ar pārējiem sabiedrības locekļiem. Un šis te jaunais cilvēks kļūst arī par tādu vienu no padomu ideoloģijas centrālajiem tēliem. Tātad, pēc padomu okupācijas latviešu folkloras krātuve kļūst par folkloras institūtu un pēc tam par folkloras etnogrāfijas institūtu. Tā ir tā pati institūcija, kas veic minētos lauka pētījumus un rīko folkloras vākšanas ekspedīcijas.
Folkloras institūta direktors bolševiks ar ļoti lielu stāžu. Diemžēl viņš nav šinī bildē. Roberts Pelša, savukārt formulējot nozares jaunos uzdevumus, raksta turpina šo te Gorkī domu un raksta: folklorai ir nopietna nozīme jaunas dzīves celšanā un jauna cilvēka audzināšanā. Nu, tas, man liekas, labi kontekstualizē datus minētos jaunrades aspektus, saskarē ar teicējiem, kur bija dažos citātos teikts, ka ir jāpalīdz slīpēt un saprast un radīt jauno folkloru. Bet kopumā, kā saliekot kopā šīs divas lietas, folklora kā tāda tradicionāla nozari un iepriekš minēto par tradīciju pārvarēšanu un izskaušanu, mēs redzam, ka veidojās tāda dialektiska antitēze. Jo tradīcija, ieskaitot tradicionālo kultūru un folkloru, un valsts attiecības pēckara periodā iezīmē līdzās tai apkarošanai arī trīs pozitīvi aspekti. Tādi plaši. Kaut kādā mērā visus viņus ilustrē šitam skūmes slavenā glēzina. Pirmais aspekts ir tāds, ka tradīcija pētniecība ir daļa no vēstures pētniecības, savukārt saskaņā ar šo te marksistiski ļeņinisko diskursu. Vēsture ir viens no galvenajiem komunisma celtniecības leģitimācijas avotiem, jo tikai pateicoties vēstures gaitai un tam, ka mēs to pareizi izprotam, ir attaisnojams lielais sociālisma projekts. Otrakārt, tradīcijas, pārežas, ieražas kalpo sabiedrības kontrolē, pārvaldībai un stabilitātei. Tādā veidā arī kādas jaunas kultūras formas, ar kurām nāk jaunā pasaules kārtība, tiek padarītas pierastas, jeb tradicionālas, un tādā veidā tiek uztvertas vairāk kā pašsaprotamas un dabiskas, samazinot iedzīvotāju pretestību plašajās darbļaužu masās. Un treškārt, pateicoties tam pašam Maksimam Gorkijam, padomju māksla un tās kritika iegūst sociālistiskā realisma doktrīnu. Savukārt, viena no sociālistiskā realisma maksimām ir sociālistisks saturs nacionālā formā. Un nacionālais, it īpaši pirmajās pēckara desmitgadēs, tiek reducēts uz tautisko un tradicionālo. Un arī, kā mēs redzam šinī gleznā, pēc tērpiem būtu jāsaprot, ka tieši šī lauku dzīves aina notiek padomi Latvijā, nevis Lietuvā vai Kazahstānā. Paskatoties tuvāk uz šiem trim aspektiem, valsts un tradīciju attiecībās es sākšu ar pētniecību. Mūsu institūta zinātnisko rakstu krājumā 50. Gadā parādās tāds programmatisks raksts par to, kas ir labas tradīcijas, kas ir sliktas, kādu folkloru vākt, kādu folkloru nevākt. Raksta autors ir viesis no Maskavas, profesors Deļņikovs. Viņš sniedz šādu norādi. Jāpieraksta tādi tautas dzejas atcerējumi, kam ir zinātniski izglītojoša, mākslinieciska un audzinoša nozīme. Nav jāpieraksta savu laiku pārdzīvojuši senatnes darbi, apvārdojumi, ticējumi, garīgas dziesmas un dzejoļi, reliģiskas leģendas un pasakas, rituāla folklora, raudu dziesmas, kas ir svešs padomu cilvēku dzīvei, sentimentālās romānas tipas sīkpilsoniskas dziesmiņas, nepieklājīgas častuškas un anekdotes, nacionalistiski raksturu episki darbi un tā tālāk. Jāatzīst gan, ka mēs visu šo žandrus arī sastopam vēlāku laiku pierakstos, bet acīm redzami daudz mazākā mērā, nekā tas būtu iespējams. Šis Siģeļņikova citāts apkopo to pašu nozars
pārdefinēšanu, ko Latvijā pēc kara vada minētais Roberts Pelše un viņa vietnieks zinātniskajā darbā Jānis Niedre, arī atsevišķās lietās tā kā nākot Artūra Mozolam un jau minētajam Borisam Infantjevam, vismaz cik to liecina raksti. Un šī pārdefinēšana un jauno nozares uzdevumu izstādīšana ietekmē folkloras institūta darbu pilnīgi visos aspektos, sākot no folkloras vākšanas, tad turpinot ar kataloģizēšanu, aprakstīšanu un pēc tam jau runājot par publikāciju izstrādi. Īsumā varētu teikt, ka ikviena tradīcija, ikviena folkloras vienība tiek vērtēta pamatā šķiru cīņas kontekstā un tas, kas pareizi neatbilst vēstījumam par šķiru cīņu, tas tiek vai nu pārinterpretēts vai vispār izslēgts no pētniecības lauka. Spilgts piemērs tam ir buramvārdi, ja minēta apvārdošana, par ko vēlāk pastāstīs mans kolēģis Aigars Liobārdis savā referātā. Bet vieta nevar palikt tukša. Vecās folkloras un tradīcija vietā nāk jauna. Plakāts ir tepat no bibliotēkas fondiem, bet kopā ar šādām tautsadziesmām tiek radītas un savāktas vēl aptuveni 5000 šādas jaunas folkloras vienības, kur ir arī dažādi nostāsti, teicieni, revolucionāras dziesmas, visāda pašdarbnieku dzēja, vairāk vai mazāk līdzīga folklorai, kā arī, piemēram, sienasavīžu materiāli un lozungi no kultūras namu vai svētku noformējumiem. Tas viss glabājās tepat sešstāvs augstāk Latviešu folkloras krātuves fondos un tiek pamazām pētīts. Kā jaunā tā vecā folklora tiek izmantota ideoloģiskajā cīņā ar Staļina iepriekš minētajām vecajām paražām, kas traucē sociālismu uzvaru. Un šeit divi piemēri. Guntis Pakaunis jau nākamajā sesijā šķiet pastāstīs vairāk par padomu laiku pasaku izdevumiem, un šeit mēs redzam, kā no mūsdienu mediju studijām teiktu rāmējumu reliģijai ar pasaku starpniecību. Un blakus tas ir tā, 1900. Fonds laikam sienas avīze, kas ir savākta vienā ievākta vienā folkloras vākšanas ekspedīcijā, pareizāk sakot fragments no sienas avīzes, kur tādā kā pasakas formā ir stāstīts kaut kur tālu aiz meža, Rozules ciemā atrodas vienīgā saimniecība, kura nav iestājusies kolhozā. Tā pieder pilsonei Davidsonei. Un tālāk aprakstīts, kā viņa tur buržuāziski dzīvo un nesaprot jauno pasaules kārtību. Un vienkārši šāds te veids, kā ar it kā tradicionālu formu un publisku mediju radīt sociālo spiedienu uz iedzīvotājiem. Jaunās folkloras projekts noplok tajā pašā 1953. Gadā līdz ar Staļina nāvi, vēl tikai atsevišķos gadījumos turpinoties, bet vismaz tas lielais vairums, kad ir savākts. Toties jauns apgrieziens uzņem cits valsts vadīt sociālais eksperiments, un tās ir jaunās padomju tradīcijas. Vēl šovasar jau Rits minētajā folkloras vākšanas ekspedīcijā atradām šādu liecību, ateistu kluba sadzīves tradīciju komisijas, tātad vienu no albumiem. Un karojošā ateismu garā jaunās tradīcijas bija galvenokārt veidotas kā socialistiska alternatīva dažādiem reliģiskajiem svētkiem, tie paši kapu svētki,
Un tad kristības aizstāja bērnības svētki, iesvētības aizstāja pilngadības svētki, bija visādas vadlīnijas sociālistiskām kāzām, sociālistiskām bērēm, visiem citiem dzīves notikumiem vai kolektīviem, profesionāliem, individuāliem un tā tālāk. Mūsu nākamās sesijas vadītāja, Jūza Bohdāne Ziļenkova, kā neviens cits jums varēs izstāstīt par šo tradīciju dinamiku un tiem mehānismiem, kā tieši tās tika ieviestas padomu Latvijā un vai netika ieviestas dažkārt. Un visbeidzot tādā ļoti, ļoti plaša trešā parādību kopa, ko varētu saukt par valsts uzraudzītu, vadītu un sponsorētu, bija māksla un mākslinieciskā pašdarbība. Šeit tātad nacionālā forma socialistiskajam satram parādās saistībā tradicionālo kultūru ļoti dažādās formās, aptverot aptuveni visas kultūras izpausmes. Teiksim, viens no, man liekas, krāšņākajiem piemēriem ir dziesmu svētka izstrādes noformējums. Tas ir kreisajā pusē redzamā skulptūru grupa, kur rokās sadevies ir Lāčplēsis un Ilja Muromietis, tā vēstot par tautu draudzību episkos apmēros. Un tad, protams, ļoti daudz dažādos propagandas materiālos parādās kādas etnogrāfiskā kostīma daļas, lai piešķirtu tādu nacionālu apzīmējumu darba ļaudīm no dažādām padomu nācijām. Bet tikpat labi arī tautiskums plaukst uz operas un baleta skatuves, tad parādās visdažādākajos tēlniecības, sīkplastikas un tādos materiālos. Šiediem žēl man nav izdevies redzēt oriģinālus, bet ņemot no grāmatām, ir visādi kogramumi un māla izstrādājumi ar latviešu pasakām, svētkiem, šo te nacionālo formu. Tāpat arī tas tiek izpildīts porcelānā. Gan tos pašus pasakšus sižetus, gan arī, piemēram, tautsadziesmas izmantojot kā dekorāciju, padomu, kombinātu. Tā laikam ir Rīgas porcelāna fabrikas ražojumiem. Nu, un, protams, valsts veicināta ir plaša pašdarbības kustība, kurā savukārt vismaz 60. gados pēc datiem, ko es skatījos, darbojās aptuveni katrs desmitais iedzīvotājs, tā ka reāli kā pārspējot jebkādu kustību mūsdienās. Un šīta pašdarbības kustība bieži vien saistās ar tradicionālām vai vismaz tautiskām kultūras formām. Šeit centrā ir dziesmu un deju svētki. Par to attīstību un valstiskumu rītdien stāstīs Jānis Daugavietis, jau diezgan no paša rīta. Un tātad kopumā mēs padomi okupācijas laiku, tradīciju un valsts attiecībās redzam tēzi. Tradīcijas ir sliktas, veco laika ieradumi, kas jāapkaro. Antitēzi. Tās ir labas un kopjamas, ko cits starpā var izmantot arī šo te slikto tradīciju apkarošanai. Un, ja pieturētos pie tā paša dialektiskā skatījuma, tad izriet sintēze. Un par sintēzi es šinī gadījumā gribētu nosaukt padomi tradicionālās kultūras mantojumu, kur bez tādām plūdenākām kultūras formām ietilpst gan minētā padomu folklora, gan padomju tautiskais tērps, ļoti specifisks fenomens. Rītdien Anete Karlsone no Vēstures institūta par to pastāstīs detaļās. Un arī padomju māksla visās savās izpausmēs, kura atkal šodien bieži vien paliek kaut kur garām prom no muzejiem un prom no kultūras kanoniem tādā dīvainā slēptā lomā. Un visbeidzot, tas ir
intelektuālais mantojums, jeb zināšanas par to, kā valsts doto tradīciju rāmējumi cilvēki piepildīja paši ar savām nozīmēm. Tai skaitā arī ar tādām nozīmēm, kas veicināja pretošanos padomu režīmam un bija pilnīgi pretējis tam. Un daļa no šādām praksēm vienmēr ir bijusi interese par folkloru un, jāsaka, arī Krišjāņu barona konference, kura ir tradīcija, kas turpinās vēl šodien. Paldies! Liels paldies Tomam, aizraujošu referātu. Un mēs jau noteikti jutām, ka šis referents ir arī konferences organizētājs, jo nepārtraukt bija atsaucis uz citiem referātiem. Man Tom ir jautājums pavisam tāds naivs. Tajā skūmas glaznā, ko tu izmantoji kā ilustrāciju, kas tur īsti ir atainots? Tur ir tā kā suitu sieva tiek ņemta, uz citu novadu meitas ir piebraukšas. Nu, pastāsti. Tā, tur ir došanās uz dziesmu svētkiem. Man ir aizdomas, ka tie tērpi nav domāti kā viena vai citu novadu, bet vairāk tas ir par paaudžu attiecībām, ka ir šī vecā māmuļa, kurā nodod tālāk tradīcijas. Tāpēc ir bērni, kuri reprezentē gaišo nākotni un pateicībā pasniedz viņai ziedus, vai kas tur bija. Un tad ir jaunie laimīgie darba ļaudis, sociālismu cēlāji, kuri kāpa iekšā kraus mašīnā, lai dotos uz Rīgu uz dziesmu svētku estrādi. Paldies. Jautājumi, lūdzu. Jā, Māra, es iediešu mikrofonu. Māra Mellēna, tā nav Māra Vīksna. Labdien. Paldies Tomam par interesantu referātu un paldies par dialektikas izcelšanu šajā sakarā. Mans jautājums par to, šis padomju mantojums, kurš neapzinātā veidā joprojām uzrunā mūsdienu tradīcijas iedzīvināšanā lietojumā. Ko tu domā par šo stereotipu apzināšanu pašreizējā kultūra telpā? Droši vien būtu skaļi teikt, ka es to uztveru kā savu uzdevumu, bet katrā ziņā tā ir viena no aktuālākajām pētniecības tēmām, un man liekas, tā ir ļoti nepieciešama ne tikai tādā vēsturiskā nozars pašrefleksijas veidā, bet arī kā, nu, kā lai saka, pētniecisks atbalsts kultūra politikas izstrādei, pārskatīšanai, vispār tradicionālās nozares attīstības veidošanai un daudz plašākām parādībām, kas tālu pārsniedz šo te skatīšanos uz pagātni un pētniecību. Paldies. Vēl kādi jautājumi, komentāri? Mums ir arī kolēģi, kas pētīja šo periodu mākslā, mūzikā un tā tālāk. Pamazām iekustamies. Labi. Es domāju, ka nākamā sēde jau būs aktīvāka, jo pavidam ir kafijas pauze arī. Liels paldies Tomam. Un dažas praktiskas norādes vēl. Apkārt ceļo jau tāda autogrāfu lapa. Ja kāds vēl nav pierakstījies, mūsu kolēģi Justīne ir tur, un viņa pieies vai jūs pieiet pie viņas. Otra lieta ir ceļā no tipogrāfijas. Varbūt jau ir ieradies arī žurnāla Letonika jaunākais numurs, kurā redaktors ir Gatis Ozoliņš. Paldies viņam par sagatavošanu, un mūsu vidū ir arī autori, tā kā dušiem, ka būs iespēja jau dabūt savus autora eksemplārus. Nu, un trešais, jā, visi laipni aicināti uz kafijas pauzi, tepat šī stāva foje, un tad tiksimies atpakaļ otrajā sēdē, pulksteņ 11.45. Paldies!